Šodien esmu ieradies šeit, lai sāktu savu pamata apmācības kursu. Esmu nodzīvojis 4 gadi ārzemēs. Laika esmu pavadījis aktīvi, sportojot, daudz hobiju. Esmu atgriezies dzimtenē ar vienu mērķi vadīts, lai kalpotu savai valstī, savai tēvijai. Kāpēc arī atgriezos, pietrūku savas ģimenes, savu brīvi runājošo brāļu tautiešu, teiksim tā. Aizbraucu uz ārzemēm 9 gadus atpakaļ, jo pēc obligātā dienesta man pievilināja ārzemēs tā alga. Un līdz ar to ar šiem gadiem arī Latvijā attīstījās vairāk profesionālais dienests, tā infrastruktūra. Kad nolēma arī tas atgriezties. Atgriezties, pamēģināt, kā būs. Un te es varu veidot karjeru, kā nekā arī mājas. Tad tuvāk sirdī viss. Tā ir mana izvēle. Anglijā strādā gandrīz 10 gadus. Pievilināja, protams, lielās algas. Draugi sākumā tur bija, tie iesauc, pievilināja. Strādāja industriālos darbus. Īpaši patīkam nebija, bet alga bija diezgan liela, salīdzinoši tajā laikā, kas bija Latvijā. Izdomāju braukt atpakaļ uz Latviju un piesaistīju militārijas dienestu profesionālis. Piesaistīju tādā ziņā, jo ir ļoti liels izaugsmes iespējas, stabils darbs, stabila alga un, protams, tuvāk ģimenei. Šodien mēs sagaidījām 64 jaunos pamata apmācības kandidātus. Viņi ir tagad nodarbojās ar ekipējumu saņemšanu, medicīnas iziešanu. Kārtējās dažādas formalitāšu kārtošanas, kas saistās ar darbā pieņemšanu un admin pasākumus. Jā, šis kurs viņiem ir kā pirmā militārā pieredze, kā tāda, kas stiepjās 3 mēnešu garumā. Šis kurs sadalīts ir divos etapos. Būtībā pirmais etaps beidzās ar to, kad viņi dod karavīru uz vērestu un pilnvērtīgu karavīru. Un otrajā līmenī viņi jau pietuvināti jau reālai vienību darbībai tiek apmācīti.